Man nav vecāku. Jā, reku mana māte. Viņa bija tāda liela buferi, jūs nevarat iedomāties. Mani izmet no mājām, es gāju zem Daugavas tilta, ēdu tikai kaut kādas zvirbuļa ēdu friškas no citu cilvēku galdiem. Apspiemās, ja varētu dabūt telefonu. Tu esi gejs? Es esmu. Where? Who? You. No! Es veidoju saturu lietotnēs Instagram un TikTok, jeb veidoju saturu par un ap saistītu ar modi. Esmu redzējis tavas bildes Instagram, tā kā tas ir ļoti iedvesmojoši. Un vai bija viegli atrast savu stilu? Nē, jo tas visu laiku mainās un attīstās. Mani intereses visu laiku arī mainās un attīstās. Piemēram, pirms 2 gadiem es izskatījos kā gods, piemēram, kā cilvēki tagad pie depo. Mīlu jūs. Un tagad tas ir ļoti mainījies. Tagad ir daudz krāsaināk, daudz vairāk tekstūru, aksesuāru un pēc iespējas vairāk. Mans stils taisīts ap to, ka ir, kā saka, maksimālisms. Pēc iespējas vairāk, pēc iespējas krāsaināk visu uzliks to visu. Tu vienmēr staigā ar make-upu, tava Instagram vienmēr ir kaut kas jauns. Pastāstīji, cik ilgi tu gatavojies, lai iziet ārā un cik ilgu laiku tev tas aizņēma? Atšķirībā kā kuru dienu. Protams, ir dienas, kad es vairāk sataisos, piemēram, uz šādiem gadījumiem. Bet parasti es uz ikdienu saņemu daudz mazāk laika, apmēram 40 minūtes, piemēram, 20 uzlikt vistu, un tad 20 saģērbties vai 10 saģērbties. Apmēram pusstunda ikdienā iziet. Bet, piemēram, šādiem gadījumiem pusotru stundu. Kad es visu baltu ieliku kontaklēt, mēģinu vairāk kombinācijas, lai redzētu, kā ir labāk. Stāvu priekšā spoguli, skatos visu, un tad, pusotru stundu uz speciāliem gadījumiem un pusstunda ikdienā. Piemēram, tā kā skola tev sākas 8, cikos tu savus. Un tā kā mana skolu aizņem aiziet tikai 7 minūtes savu ēku pagalmiem, un skolā pavadu laiku tikai kabinetos, un ejot no uz vai pusdienu pārtraukumā, man nav īsti jēgas likt savu pilnu seju grimu, jo tas grims ir diezgan dārgs. Tāpēc es vienkārši saģērbjos, kā man ērtāk, jo neviens man tāpat neredzēs, jo es eju tikai skolu caur pagalmiem. Es nevienu nesatieku pilnībā. Tas man īsti tā vienalga. Bet, ja es eju kaut kur pēc skolas, es speciāli saģērbjos un paņemu drīzāk uz skolu un tad brīžos taisu. Tu pieminēji, ka tu biji tā kā iekšā scēna, vai ne? Ja godīgi, cik ilgi es esmu, es nezinu. Un vai es vispār esmu tagad iekšā, es nezinu. Jo es ļoti, ļoti reti eju uz koncertiem, bet kaut kad aizeju. Tu stāsti tikai par savu stilu, un tu vari pastāstīt, kas tevi iedvesmoja. Mani iedvesmo, pirmkārt, mani neiedvesmo filmas vai kaut kas tāds, jo tie ir kontrolētās atmosfēras veidoti kadri, ko veidojuši režisori. Tā nav patiesība. Mani iedvesmo cilvēki no reālās dzīves. Piemēram, arī cilvēki, kas izskatās līdzīgi kā es, kuri to ir darījuši daudz ilgāk. Arī viņi rāda savas ikdienas, un, piemēram, mani ļoti iedvesmo viena drag queen no Krievijas, Sibīrijas daļas, kura bija dzīvojusi tagad Sanktpēterburgā un tagad dzīvo Francijā. Viņa tieši tā kā es izskatos tagad, būs ne tieši, piemēram, citi apģērba gabali, bet tās pašas kontaklētas, viņai noskūta galva, visu savu krāso baltā krāsā. Viņi tā sagāja pa Krievijas ielām. Tas ir tā kā šis populārs trends, tur, kur ir silikona apģērbs, kur viņa staigā, ne? Tu domā Jenna Marvin? I guess so. Viņa, man liekas, es nezinu, no kā viņa veido. Vai tā ir kaut kāda veida līmlenta vai kas, man nav ne jausmas, bet viņa, man liekas, mēs runājam par to pašu cilvēku. Un viņa to darīja savā koncertajā Krievu pilsētiņā. Un arī Sanktpēterburgā viņai ir arī iznākusi dokumentālā filma, kur viņa stāsta savu ikdienām tur. Es to neesmu redzējis, diemžēl, bet ar visām intervijām, ko es klausījos, viņu arī tur ir piekāvuši bērnībā daudz reizes, kad viņi vēl tā neizskatījās, un tagad, kad viņi izskatās. Un tas vienkārši man iedvesmo, jo es zinu, ka viņas situācija bija vēl sliktāka nekā man tā ir tagad. Tu esi atšķirīgs no visiem pārējiem cilvēkiem Latvijā. Un vai tev ir bijušas kādas problēmas sabiedrība vai kaut kāda vardarbība? Jā. Ne skolā vardarbība, es uz citiem cilvēkiem Rīgā dzirdēju, ka vardarbība skolā ir tā, kā viņi izskatās. Man personīgi nē. Mani jau apcēla no 1. klases, nesaistīta ar izskatu, tā kā, kad es 9. klasē sāku interesēties par izskatu un stilu, man nekas nemainītos.
vai man apceltu pa vienu vai pa otru, jo apcelšana nebeigtos. Tāpēc es labāk izskatos, kā es gribu, jo man tas nemainītos. Un sabiedrībā, jā, tāpēc man vienmēr pipat gāzu līdzi, viena vai divas. Tāpēc viena palietota, jo viens cilvēks man piedzēries, viens draugs piedzēries, izdomāja izmēģināt papūst, tāpēc man ir otrā. Paranoja. Jā. Jebkurā gadījumā es arī interesējos par boksu notarbībām, iemācīties. Man tieši rajonā ir. Man ieteicis viens cilvēks, kas tur iet. Es linkam zvanīt, jo jārunā mākslām, viss kaut kas tāds, bet es ar to arī vēlos nodarboties. Un sabiedrībā nav tik slikti, cik citi domā. Tas nenozīmē, ka ir labi, ir vēl joprojām slikti, bet nav tik slikti. Bet tev vairāk komforta staigāt ar make-upu vai bez? Kā es jūtos labāk? Jā. Ar man patīk labāk, bet bez nav nekādu problēmu. Tā kā tu nejūties diskomforti, kad tu, nezinu, staigā bez... Es jūtos diskomfortu par to, ka es izskatos normālāk, un visi domā, ka es izskatos ikdienā normālāk. Tas vienīgais. Kādas firmas tu izmanto, lai taisītu make-upu? Lai neklausās, lūdzu, tie, kas man šodien sadarbība, vai arī būs nākotnē. Man ir teikuši, ka man kaut ko sūtīs, to lūdzu neklausieties, bet es izmantoju Mehron, ja tā pareizi sauc, baltajā krāsā, Crown White. Es izmantoju Krylon pūderi. Un tad es uz atlaidi nopirku ļoti labus acuānus no Beauty Bay. Viņi man arī atsūtīja, laikam, netīšām vai tīšām pie tā lielās paletes vēl vienu mazuņu kaut kādu pirms gada. Un viņiem ir gan spīdīgas, gan matētas, vis kaut kādas tās, man pilns eja ar viņu. Un principā tā. Un matu laku uz visam pāri. Arī gribu pieminēt, ka es redzēju tavu storiju Instagramā. Tu uzrakstīji tur. Paldies visiem, kas uzdevināja man ziedus, apmēram bez jokiem vai sarkasmām. Ko tev teica klasbiedri un skolotāji, kad tu pirmo reizi atnāci uz skolu šādā stilā? Nē, viņi jau to visu redzēja, kāds mainījās ar katru dienu nākot uz skolu, jo es tur eju no pirmās klases. Tā kā viņiem īsti nekas. Viens skolotāji pajautāja man bildi, viņa ļoti jauka, ļoti mīļa. Jā, man runāja par tām puķēm. Man liekas, daži dāvināja tieši kā sarkasmu, tāpēc, ka viņi bija. Uzdāvināsim viņam puķi, jo viņš ir savādāks. Jā, arī tādi, maz puikas to teica. Bet jā, skolotājiem visu labi izņemot daži skolotāji man tieši sekoja Instagramā. Un bija viens skolotāji, kas jau no 10. klases, man vārdu nepieminēšu. Bet jā, man bija vienkārši profesors, viņa metnēm neko nesaka, un man katru reizi teica, vēl joprojām staigā, un viņa nevienam nesaka. Tāpēc arī man bija viens kurpis, kur bija redzami pirksti, ne šīs, bet citas. Viņa teica, ka viņai, nepatīk, kaut kas nepiedienīgi, lai gan pati nesājuši tādus. Tāpēc es aprunāju skolotāju, un it kā viņam nevajadzētu, jo mūsu skolā nav nekāda ģērbšanās noteikumi rakstīt. Izņemot tīru apģērbu. Tāpēc nokrēsoju nagu uz zelta krāsā nākamajā dienā, un uzvilku tas pašs, ko... Viņa bija no reaction. Viņa paskatījās, un viņa turpināja mācīt tālāk gāja. Kas ir viena atziņa, ko esi ieguvījis ar šo nodarbojoties? Ir cilvēki, kam tu vienmēr nepatiks. Pat, ja tu izskaties normāli, tāpat kādam varēs nepatikt. Tāpēc labāk izskatīties, kā tu vēlies un nepatikt, nekā ir neskatīties, kā tu nevēlies un nepatikt. Ok, 3 svainības, ar kurām vēlētos sadarboties? Jā, Jenna Marvin, Marija, jeb Maša, ja pareizi atceros. Un, diemžēl viņa jau mirst, bet Vivienne Westwood. Vai ir kādas garšas, smaržas vai skaņas, kas tev asociējas ar kādam konkrētām atmiņām? Garšas vai smaržas neteiktu, bet skaņas viennozīmīgi. Piemēram, mūzikā. Es sasaistu savu daudz notikumus ar mūziku, ko tajā laikā klausījos, vai tajā dzīves periodā klausījos. Piemēram, pagājušajā vasarā kādus klausījos, tagad uzslēgtu un vienkārši man būs atmiņas pagājušo vasaru. Sākot no popmūzikas, roku, metālu, hip-hopu, hyperpopu. Apmēram tie ir visi. Rock'n'roll dažreiz. Arī no garastāvokļa varētu mainīties. Bet tie bija tie paši galvenie. Visu. Tikai tev nav kāda, nezinu, artists, kur tev tik ļoti patīk, kuri tu vari klausīt katru gadu? Melanie Martinez. Tā noteikti. Vai ir kāds notikums, kas ir īpaši spilgti palicis atmiņā? Džiksu. Viņa bija tāda liela buferi, jūs nevarat iedomāties. Tu esi gejs? Es esmu. Where? Who? You. No. Man spilgti palicis atmiņā aizpagājušā gada Riga Pride. Visu tā nedēļa. Tā bija pirmā reize, kas kaut kur gāju ar to saistītiem
pasākumiem, jau kādu braidu. Visu tā nedēļai, un arī pašā gājienā. Satiku daudz cilvēkus, ko tajā laikā nepazinu. No kuriem es iepazinos tikai pēc gada personīgi. Nezināju, kas viņi bija, bet viņi bija blakus, un tas bija iespaidīgi. Es satiku arī tur Jēzu, mīlu to Jēzu 2022. gadā. Tā Jēzus nebūtu tas, kas tagad mīlu Jēzu. Kaut kur tur ir baznīca, kaut kur tur. Tas ir baznīca. Tas ir muzejs. Ko tev vecāki domā par to, ka tu apģērbies? Tu pirmo reizi sāki parādīt savu stilu viņas komentāru. Tas jau arī sākās tā lēnām. Tā lēnām, ko saku vairāk. Viņi to visu redzēja. Viņi visam arī izgājuši cauri. Tā kā viņi baigi neko neitkāva. Viņai nepatika mammai, kas nokrāsoja nagus manā krāsā pirms 2-3 gadiem. Arī dažreiz to svētīku, ne īpaši, bet nekas tāds. Viņi redz katru reizi, kad izēja no mājas. Mamma no mājām strādā. Sāku strādāt kopš Covid dēļ, tā ka bija iespēja palika. Viņa strādā, viņa redz, kas ir ārā. Mani izmet no mājām, es gāju zem Daugavas tilta, kaut kāda tur bļā gulēt. Ēdu tikai kaut kādas, kā zvirbuļa ēdu friškas no citu cilvēku galdiem. Tev ir kaut kāda mīļāka krāsa? Zaļa. Bet ne kaut kāda neona zaļa, tā ir vienīgā, nē, to kategoriski nē. Piemēram, kā šie koki, kā kaut kāda tumši zaļā, gan pasteļzaļā arī jā. Tas mums mīļākais krāsas. Jebkāds zaļais tonis, kas nav neona vai tam līdzīgs. Varētu iedot kaut kādu padomu cilvēkiem, kam ir baudi, ka parādīt sevi īstu? Pēc pat gāzi, pagaidi no jauna. Mēģiniet sākt lēnām. Piemēram, uzlikat kaut ko vēl vienu kaklasaiti, vēl vienu kaklarot, vēl vienu gredzenu vai kaut ko jaunu. Nokrāsojiet vienu vai divas nagus jaunā krāsā. Sākat lēnām un lēnām turpināt likt augstāk. Kaut ko jaunu vilkt, kaut ko pielikt klāt. Dabūjiet pareizos draugus arī. Tev bija kaut kādi konflikti ar cilvēkiem vispār kopumā? Man ir austiņas iekšā parasti, jo kurš neklausās mūziku ejot kaut kur parasti. Ko viņi vairāk kaut ko pateiks un ies tālāk. Vai viņi paliks uz vietas un es iešu tālāk. Nē, es jau domāju, ka viņi, ja kāds cilvēks kaut ko citu saka citiem, viņiem paši ar sevi kaut kas nav. Viņi paši nav apmierināti sevi jebkādā veidā, lai viņiem to darīt. Vai arī bada instinkts, ka viņi ir kopā ar cilvēkiem, viņi kaut ko varētu pateikt, izdarīt, bet ka viņi nebūs, viņi neko neteiks. Piemēram, es braucu trolejbusā, kāda grupa 3 bērniem man kaut ko sāka par īmos saukt visu laiku. Visu laiku man izkāpa viens, tie 2 turpināja braukt, un viņi vienkārši skatījās zemē. Neko neteica, paši sēž uz vienam krēslam. Es uz viņiem turpinu skatīties, viņi vienkārši brauc galvu zemē. Un mēs izkāpam tajā pašā pieturā. Viņi tāpēc speciāli aizgāja uz citām durvīm, nevis tām, kas ir tuvākās, par kurām arī aizkāpa ārā. Viņi vienkārši aizgāja uz citu vietu, lai viņi tikai tālāk no manis, un viņi neko neteica tajā brīdī. Ne vārda. Jo tas viens aizgāja. Apspiemās, ja varētu dabūt telefonu. Ja varētu dabūt. Jā, ja man nofotografē vai nofilmē, man patīk zini atpakaļ viņus nofotografēt vai nofilmēt, jo pašiem viņiem nepatīk. Un ja viņiem nepatīk, kāpēc viņi domā, ka citiem patikt. Piemēri ievietosim šeit. Vai vienkārši kaut kur. Jā. Kad ir kaut kur ieliksiet kaut video. Viss tiek ķetā. Jā. Tā. Nākamā pietura